Atsakot, es tev pastāstīšu, kā man gāja, ka es braucu kārtot lietas ar Antonu. Un Zviedrijas pamatiedzīvotāju tiesa. Ven iets pjurfolkstīm. Kas ir draudzības svēresta pamatiedzīvotāju tiesa. Tā ir tūk. Agrāk viņi saucās Baltijas jūras pamatiedzīvotāju tiesa. Bet tā kā mēs izmainījām vārdu Baltija uz zviedriski Veniecho draudzības vērsta tiesa. Draudzības vērsta jūra, pie kuras visi zvērsta. Draudzības vērsta to viens otru. Mēs Baltijas jūru pārsaucām. Viņi jūs nesaucās Baltic Sea, viņi saucās Friends Oath Sea. Tāpēc, ka Baltic nozīmē bals, tas ir kanibāls. Un tik ir asinsūcējs festiņas. Baltic nozīmē kanibāļu dieva ērce. Saproti Baltic, ko nozīmē, ko tie pirāti bija uztaisījuši mums. Atsakot, Ven iets hoja jūrfolks tīmu, kādreiz tas saucās. Pieņēma uz lēmumu, ka Antons ir jādod man. Mans mazdēls, ja? Tāpēc, ka tur ir aizdomas par pedofīliju tajā augšu ģimenē, kas arī tika izjaukta. Un māte paralizēta pēc lobārsta, lai varētu pedofīli savākt uz bērnus četrus, kas tajā ģimenē bija. Un tagad augšu tās viens pats, ja? Četriem bērniem, viņš netiek, protams, viņam galā. Bet galvenais, ka viņus tur arī nopotē ar indēm un apstaro. Antonam jau ir iedots iPads sen. Viņš pats mājās sēž dzērām dienām un apstarojās. Maziņš puisītis, nu, šausmas. Protams, ka viņš tas augšu tēvs netiek galā ar četriem bērniem, viens no tiem vēl invalīds. Nu jā, un man cikot, es aizbraucu piekdienu ar mašīnu, 100 km no Stokholmas tur. Es piebraucu 20 minūtes pirms taisa skolas diena beidzās. Es tur noparkoju mašīnu, un skola jau, protams, ir aizslēgta. Pat saprot, kādu laiku tagad ir, tur tā nevar, tur vienkārši ieiet vairs skolās iekšā, viss ir aizslēgta. Bet man ir tāds dievu atbalsts. Es pieeju klāt tur no aizmugures, kur es vienkārši uz dullo eju, ja? Momentā atverās durvis un iznāk viens bērns ārā, un es tieku iekšā. Ja? Un tieši tur, kur es tā biju iecerējusi, bez kādas zināšanas, es eju augšā, prasu bērniem, kur ir medmās, jums te no pasaka, tieši tur pat viņi arī ir. Un es uzēju pie medmāsas augšā, neviens man neapstāda un nepaprasa, kas tu tādi, ko tu te dari. Un medmāsiņa tur pats stāv un burtiski gaida mani. Un momentā viņa saka, ka viņai ir laiks. Es saku, ka es esmu vecmāmiņa, tad bērnam un gribu uzzināt potēm, kas un kā. Viņa man momentā ieaicina kabinetā un mēs veselu stundu nosēdējām kabinetā. Un viņa bija tik burvīga, 28-gadīga jauna blonda sievieti, ja? Mīļa, mīļa, mīļa. Viņa visu gribēja zināt, mēs tik jauki runājām, es viņai parādīju. Es varēju izrunāt ar viņu visu, es viņai pat parādīju mūsu pamatiedzīvotāju vikingu birkas šitos te koka ierbuļus, ka vajag pāriet uz tiem un iedeva viņai čeku. Mūsu godzemes, ja? Viņu viss interesēja. Viņa man visu pastāstīja, ka Antons tur ir pilnīgi nopotēts uz pilnu programmu. Labprāts. Un es viņai saku, ka auģu vecākam nav nekāda atļauja potēt viņu. Viņa man visu paskatījās, visu parādīja, uzrakstīja, kas par potēm. Tad es viņai iedevu arī dokumentus par to,
kad mēs esam pret potēm. Un es viņai visu izstāstīju pa jums, ka jūs esat, ka cik smagi mums ir gājis, ka jūs esat potētas un slimas palikušas un ka jums ģenētiski nedara. Ja? Jo ir tāds likums, ka ja ir ģenētiskas raizes, ja? Un ir slimību vēsturi vecākiem, tad var, nevar viņi taisīt potes uz bērnu. Ja? Ārsts var aizliegt to darīt, bet izrādās, ka nu, tur īstenībā ārsti vispār neparādās bildē. Viņa man visu izstāstīja. Viņa teica, viņa satiek ārstu vienu stundu gadā. Viņa ir viena pati tā medmāsiņa uz visiem šiem, es nezinu, tur ir kaut kādi 1000 bērni tajā skolā vismaz. Ja? Un viņa viena pat viņus visus nopotē tur ar tām indēm. Es viņai tagad prasu, nu, lai viņa man parāda kaut kādas apdrošināšanas, kaut kādas garantijas, bet tām potēm viņai nekas tāds nav. Kā viņa strādā? Viņa man izstāstīja. Viņa vienkārši saka vecākiem, ka viņiem internetā jāpaskatās viss par tām potēm. Viņi nekādu tādu līgumu, ka viņi tur uzraksta konkrētu un apsola, ka tās potes nedarīs kaitējumu bērniem. Viņi nedod. Un, vārds sakot, tie vecāki, tur, viņiem ne laiks ir nekas, viņi tur pārstrādājušies, vai ne, viņi tur kaut ko paklikšķina, tur jau neko saprastīs, nevar kas tur rakstīts. Un viņiem galvenais tiem vecākiem nav nemaz zināšanas, lai varētu saprast visu to kaitējumu. Un viņi ir apdullināti no visas informācijas. Un tā metoda, kā viņi nopot noindētos bērnus, viņi ir sekojoši. Viņi panāk, ka tie vecāki paraksta vienu papīru, ka viņi atļauj to bērnu potē. Vismaz to viņi dara. Nav tā, ka viņi tik paņem bērnus un potē. Viņi panāk, viņi katram bērnam iedod papīru, tagad būs tāda un tāda potē, aiznes vecākiem, atnes mums atpakaļ parakstu. Viņi ievāc visus tos parakstus. Viņi man iedod, man vēl līdz ir tās lapas. Un tur vienkārši vecākam vajag ielikt jā vai nē. Un parakstīt. Vai potēs to bērnu vai nē? Un acīm redzot, ka tad, kad Antona Auģa vecāks iesniedz tādu papīru, ka viņš grib, lai potē, viņa izmeklēšana par to, vai viņam ir tiesības pieņemt tādu lēmumu, nemaz neveic. Un viņš tikai raksta jā, jā, un viņa potē tikai, ja? Un tika indē tos bērnus. Un viņa pati nekādu izmeklēšanu nav veikusi, vai tās potes un kāds viņām sekas ir. Un tā ir tā metoda sakārtot, un viņa pilnīgi tos visus bērnus var noindēt. Un tāda burvīga sieviete, jā, viņa nu vienkārši pasakaini, mīļa, jauka, un viss tas viņas burvīgums nu, ir kā medus slasts priekš mušiņām, jā, tiem bērniņiem, kuri tiek noindēti. Un tas ir tāds uztaisīt, tāda sistēma. Bet vismaz man Dievi iedevuši tādu burvīgu mirkli, ka viņi tiešām bija pieejami man un viņi man visu izstāstīja. Un es viņai atstāju tos dokumentus, kad nedrīkstēs bērnu potēt. Un tur paraksts ir gan mātes, gan mans. Ja? Mēs esam abas Antona radītājas. Un tikai radītājām ir pirmtiesības lēmt pār bērnu. Ja? Un ja viņi grib teikt, ka kādam citam ir tiesības lēmt pār bērnu, tad lai viņi pierāda to. Lai viņi iesniedz visus materiālus un dokumentus, lai pierāda to. Viņi to nekādīgi nevarēs pierādīt, jo tas viss, ko viņi tur iesniedz, tie visi ir nelikumīgi maldu lēmumi. Tā kā tas nav kolosālināts. Pēc tam es viņai vēl parādīju mērītāju, elektrosmogu mērītāju savu, un pamērīju, iedevoju viņu parotaļājas ar savu mobīlo. Ja tur acis iepletās, kad viņi ieslēdza savu mobīlos datus, un arī viņi bija šokā. Viņiem skolā nav neviens elektrosmogu mērītājs. Neviens. Es viņai tur pastāstīju, ka es biju pastaigājis apkārt, ka tur, un tur bija baigais starojums, un ka viņiem ir jāiegādājas elektrosmogu mērītājs. Ja? To es viņai pastāstīju kolosāli. Bet vēl bija ļoti interesanta lieta, jo es iesāku sarunu ar viņu. Tieši runājot par Gardasil poti, tas ir HPV, dzemdes kakla vēža poti, ko tagad pat puisīšiem no šī gada sākuši taisīt.
piektajā klasē. Un viņam izrādās, bija viena no pirmajām, tieši šī medmāsiņa skaistā blondā. Viņa bija viena no pirmajām, kas to poti paņēma. Pat 2008. Gadā viņa man to visu stāsta. Protams, ka tās pirmās potes varbūt nebija tik briesmīgas kā tagadējās. Ar to jārēķinās, jo viņa taisīja pirmās, viņa negribēja, lai uzreiz tās sievietes paliktu uzkrītoši slimas, jo viņiem vajadzēja dabūt to potu tirgū. Ja? Tagad tās potes, kas tagad iet iekšā, un tās, kas bija toreiz 11 gadus apakaļ, 12, ja? Tās ir citas potes. Tagad šitā pota saucās HPV 9. Ar 9, un viņa ir pret 9 HPV vīrusiem, viņa stāsta. Lai gan viņi vispār nav pierādījuši, ka tāda vīrusa eksistē. Un es viņai pastāstīju, ka Vācijā, Tiskraut, bija tiesa, kur viens virusoloģijā, bioloģijas doktors pierādīja, ka vīrusi vispār nepastāv. Un visa mesliņa vakcīna, visa šitā masalu pote, ir, nezinu pret ko, jo masalu vīrus vispār nepastāv. Viņš to tiesā pierādīja 2015. Gadā, 5 gadā. Ir Vācijas tiesas lēmums. Es to viņai visu izstāstīju. Pēc tam viņa man saka tā, ka viņa ir bijusi potēta, un viņa šobrīd ir stāvoklī. Un viņai vēl nevar redzēt to, jā? Viņa ir 4 mēneši stāvoklī. Ja domās tādas sakratības, un šī skaistā sieviete, kas noindē visus šos bērnus, sterilizē, viņa tagad staigās visur un stāstīs, ka lūdzu ņemiet gardazilu poti, jo viņa taču ir nevainīga. Redz, kur es esmu skaista grūtniece, tagad viņa paliks ar apari skaista un visi ticēs taču viņai, jā. Bet viņa jau nepateiks, ka tas ir 12 gadu apgadā, bet visam cita pote, jā. Tagad ir visam citas potes. Un tas ir, nu, tik kolosāls notikums, ka es varēju šitādu sarunu ar viņu dabūt, iedomājies, vai ne? Un pēc tam viņa man saka, nu, bet tad tu ir pie tā rektora, jo es jau neko nezinu vispār par to strāvojumu. Neko es nezinu. Es neko vispār nesaprotu no tā. Lai gan viņa medmās viņai vajadzēja būt zināšanā par strāvojumu kaitīgumu, jā. Un es viņai iedevu to papīru, ko es iesniegšu rektoram par strāvojumu. Un tad es atvadījos no viņas un aizgāju pie rektora, jā. Lai gan viņa, vēl viena lieta, viņa bija ļoti gudra sakarā ar Covidu. Viņa arī neticēja, ka ir tas Covid. Jā? Un viņa teica, viņa arī šausminājās. Un viņa vēl pastāstīja, ka tā pote, kas bija pret cūku gripu, ka tā izraisīja šausmīgas slimības, narkolepsiju un visādas šausmīgas slimības. Viņa to pateica, ka tur ir statistiski pierādījumi. Un tad es aizgāju pie rektora. Un es rektoram iesniedzu dokumentus par to, ka viņam ir jādod apdrošinājums par to, ka šajā skolā ir droša mikroviļņu frekvenču vide. Ka tā nav kaitīga bērniem. Un rektors ļoti asi uz to reaģēja. Viņš pateica, ka viņš neko nepieņems. Nē, nu, pareizāk sakot, viņš pateica, ka viņš pieņems, bet viņš neparakstīs, ka viņš ir pieņēmis. Nu, neuztaisīs kopiju ar zīmogu vai vēl kaut ko. Paldies Dievam, ka es to visu video filmēju. Ja? Tā man nebūtu pierādījumi, ka viņš ir pieņēmis kaut ko. Un es jau divas nedēļas iepriekš biju visu to iesniegusi. C
caur atstājot šos dokumentus.